Re! Viss ēters ir te! Un energoresursu kaupumam gatavojas nevien mājsaimniecības, bet arī pašvaldības. Rīgas domes priekšsēdētājs Mārtiņš Staķis sagatavojas visām pašvaldības iestādēm un kapitāla sabiedrībām rīkojumu samazināt energopatēriņu. Pašvaldības aģentūrai Rīgas gaisma mērs uzdevis kopā ar Rīgas enerģētikas aģentūru meklēt iespējas ietaupīt uz publisko apgaismojumu. Tas varētu attiekties gan uz atsevišķu ielu, gan ēku un pieminekļu izgaismošanu diennakts tumšajās stundās. Staķis arī sagaida, ka katra pašvaldības iestāde savu energopatēriņu samazinās par 15%. Un tas galvenokārt ietver trīs pasākumus. Tas ir samazināt apkuri pa vienu grādu laikā, kad ir ārpus darba laika darbiniekiem. Tas nozīmē nelietot tik daudz ventilācijas iekārtas, tās slēgt ārā pēc darba laika. Un tas nozīmē arī samazināt gaisa kondicionēšanu, slēdzot to tikai tad, kad temperatūra telpā ir virs 25 grādiem. Šīs prasības gan neatieksies uz visām ēkām un iestādēm. Katra tiks izvērtēta individuāli, jo, piemēram, sociālās aprūpes centros nevar samazināt apkuri.